Šai reizē pastāstīšu par ķīniešu vienu no vissenākajām, vispazīstamākajām mācībām daoismu. Un it īpaši daoistu galveno traktātu Dao De Jing. Izvēlējos dažus citātus, kas man pašai ļoti patīk, kas ir tādi ļoti noderīgi dzīvei, pārdomām. Dao De Jing sākotnēji ķīnieši domāja, ka tas nāk no 6. gadsimta pirms mūsu ēras, jau Konfūcija laika, jo tā bija rakstījis ķīniešu vēsturnieks Sima Qian, kas ir historiogrāfijas tēvs. Bet mūsdienās ir atklāts, ka šī grāmata tomēr ir radusies vēlāk, varbūt ap 2. gadsimtu pirms mūsu ēras, un to ir sarakstījis mistisks cilvēks Lao Tzu, kas tulkojumā nozīmē vecais bērns, bet pēc ķīniešu tradīcijas droši vien, ka Lao varētu būt uzvārds, un tad tas būtu cienījamais kungs Lao. Ir arī vēl viņa citi vārdi zināmi, kā Lao Dan vai Lao Laidzi, bet par viņu nav nekādas īpašas ziņas, kā arī šajā grāmatā Dao De Jing, jeb traktāts par Dao un De, traktāts par ceļu un tikumu. Nav nekādi dati, tad var saprast, ka autors ar nolūku ir gribējis paslēpt, kurā laikā šis darbs ir radies. Tad nav pieminēta neviena persona, neviena vieta, un tādēļ bieži vien uzskata, ka šis darbs ir ļoti sens, bet pēc stila tas varētu būt no 2. gadsimta pirms mūsu ēras. Tajā ir 81 nodaļa, kas ir tāds zīmīgs skaitlis. Domājams, ka nodaļa dalījums ir radies drusciņi vēlāk, bet tas nekas. Tik un tā, tas pieder pie Dao tradīcijas, pie daoismu tradīcijas, un 81 ir ļoti nozīmīgs skaitlis. Ja mēs salīdzinām ar pārmaiņu grāmatu, tad 3x3 ir 9, 9x9 ir 81. Tad tieši 81 nodaļa, un tas varētu saistīties arī ar trigrammām un pārmaiņu mācību. Un tālāk daži citāti no šīs grāmatas. Noteikti daudzi zina, ar kādu teikumu sākas Dao De Jing. Dao ke dao, fei chang dao, ming ke ming, fei chang ming. Pirmās nodaļas, pirmā rindiņa. Tātad Dao, ko var apzīmēt kā Dao, nav mūžīgais Dao, un vārds, ko var izteikt, nav mūžīgais vārds. Ķīniešu valodā šeit ir tāda vārdu spēle, jo tādēļ, ka Dao var būt gan lietvārds, gan darbības vārds. Tātad Dao, ko var apzīmēt kā Dao, ķīniešu valodā raksta tieši tāpat kā Dao. Un vārds, ko var nosaukt, ja, tas arī ir nosaukums, ko var nosaukt. Tā kā ming ir divi pilnīgi identiski hieroglifi, bet latviski to diemžēl nevar īsti atspoguļot. Un ko tad tas norāda? Ļoti līdzīgu patiesību, kā arī budismā ir teikts, ka viss, ko mēs redzam, visi vārdi, ko mēs sakām, visi nosaukumi, visa realitāte mums apkārt nav īstā realitāte. Jo tie ir mūsu apzīmējumi, mūsu konvencionālie apzīmējumi, sistēmas, vienošanās. Un lietas pašas par sevi vienkārši pastāv, kā viņas pastāv, bet mēs tās redzam tikai no kaut kādas perspektīvas. Tad caur savām maņām, caur savu runu, tad mēs tās varam kaut kā artikulēt un ieraudzīt, bet mēs neredzam, kādas tās ir īstenībā, un nevaram nosaukt tās, kādas tās ir īstenībā, jo tas vienmēr būs mūsu pašu apzīmējums lietām. Tikpat labi tas varētu būt kaut kāds cits apzīmējums un cita izpratne, un atkal tas būs skatījums no vienas perspektīvas. Un daoisti tiecas saplūst ar šo pirmatnējo būtību, nerunājot,
aizejot no maņu un krāsu daudzveidības, tad atgriežoties šai pirmsākumā un arī atgriežoties pie sevis savā būtībā. Tad uztverot intuitīvu pasauli. Varbūt tas ir viens no veidiem, kā mēs varam saprast pasauli. Intuīcija īstenībā arī jau saistīts ar 5 maņām. Citāts no 37. nodaļas arī ļoti pazīstams. Dao chang wu wei, wu pu wei. Dao vienmēr ir bez darbības, bet nav nekas, ko tas nepaveic. Un šeit atklājas dabiskuma ideja, ka nav nepieciešams kaut ko jaunu izgudrot, nav nepieciešams kaut ko uzspiest vai kaut ko radīt, jo daba pati par sevi ir pilnīga. Un vienkārši sekojot dabai un paļaujoties dabiskajiem procesiem, viss notiks pats par sevi. Tad šis ir arī valdnieka ideāls, kurš vienkārši ir valdnieks vai vadītājs. Viņš ir likumīgs, viņš ir zinošs, un viņš vienkārši ir ar savu harizmu, ar savu lieliskumu, un visi viņam seko. Tad seko tā kā viņa enerģijai. Bet viņam nav nekas jāsaka cilvēkiem, jāmudina viņus sekot vai klausīt, jo cilvēki paši ierauga šo lieliskumu, šo izcilību un enerģijas saplūst, viņi saplūst garā un seko viens otram. Tad tas ir tāds ideāls, kā arī cilvēkiem vienam ar otru būtu jāsaskaņojas. Bez vārdiem, iedziļinoties būtībā, saprotot vienam otru un harmoniski sekojot vienam otram.